1941. gada 14. jūnijas ir diena, kas uz mūžu paliks latviešu tautas atmiņā. Šajā datumā uz Sibīriju, tālajiem austrumiem un bijušās Padomju Savienības ziemeļapgabaliem tika izsūtīti vairāk nekā 15 tūkstoši cilvēku. Arī jēkabpiliešu skāra padomju varas nežēlība, tādēļ Jēkabpils pilsētas bibliotēka pie Ozola, kas savulaik stādīts par godu izvestajiem skolotājiem Jānim Kopmanim, organizēja piemiņas pasākumu. Lai izprastu to laiku notikumus, Jēkabpils pilsētas bibliotēka jau pērn nolēma padziļināti pētīt un saglabāt liecības, kas paustu padomju laikā cietušo jēkabpiliešu likteņus. Šogad pilsētas bibliotēka pievērs uzmanību sešām kapavietām Jēkabpils pilsētas kapos. Ikdienā, dodoties sakopt savu piederīgo kapavietu, šīm sešām kapu kopām paiet garām daudzi, bet ne visi zina, kādu likteni šie cilvēki piedzīvojuši. Alma Kalniņa, Jānis Strautiņš, Mārtiņš Rugais, Mārtiņš Kazerovskis, Jānis Kudrašs un Valdemārs Ārkliņš, viņi visi mocīti un pēc tam nošauti 1941. gada 27. jūnijā pēc PSRS represīvā aparāta vadītāja Lavrentija Berijas pavēles. Šeit guļošie upuri ir Berijas nežēlīgā 41. Gada kara sākuma pavēles rezultāts. Tika izdots rīkojums slepens visos ieslodzītos, kuriem ir piespriests, jeb pēc lietas būtības pienākās nāves sots, likvidēt uz vietas. Un šie cilvēki pēc pierādāmām, nepierādāmām apsūdzībām Jēkabpils cietuma, mazā cietumiņa kamerās, kurās es kādreiz ar sēdēju, tika atlasīti un vesti uz noslepkavošanu Krustpils aerodroma virzienā. No viņiem viens pārdrošs sargu novēršanās brīdī izglābās, es uzvāru tagad nevaru pateikt, un veikli skriedams, bēgdams izglābās un pēc tam visu notikušo izstāstīja. Pārējie seši neizglābās, viņi tika mocīti un nošauti, bet viņu sakropļotie ķermeņi vēlāk tika rādīti publiskai apskatei. Uldis Lasmanis atzīst, ka ar šo jēkabpiliešu nogalināšanu sākās masveida cilvēku iznīcināšana. Tagad par šo cilvēku likteni liecina nevien kapu kopas, bet arī piemineklis, ko veidoja stelnieks Laimonis Blumbergs. Toreiz Tautas frontas Jēkabpils nodaļa saziedoja līdzekļus, lai uzliktu šo pieminekli, kurā atainota bēdās slīkstoša māte, kas raud par savu kritušo dēlu. Jau vairākus gadus par šo sešu padomju varas iznīcināto cilvēku kapavietām rūpējas Jēkabpils latviešu biedrība. Vēl ir daudz jēkabpiliešu, kuri cieta padomju varas nežēlības dēļ un par kuriem jāstāsta, lai informācija ļautu labāk izprast vēstures notikumus tiem, kuri šos laikus nav piedzīvojuši. Sandra Pēgaļkāne, Vladimirs Boltens, Vidzutaugavas televīzija.